es ļoti atvainojos, mēs diemžēl nevarējām ierasties uz mēģinājumu, jo tā kā mēs dzīvojam drusku laukos, tad ceļš bija mazliet aizsnīdzis un nācās notīrīt. Nu, ļoti labi. Jā. To man zvanīja no Dāvis Kostumers, ka filmē mums tavu telefonu. Pareizi. Mums taču vecāku balli tuvojas un mēģinājumi ir. Baigās rādi. Mēs jau šito braucienu kaut kādu gadu apakaļ plānojām. Šoreiz nesaku. Piedodiet, mīļie. Bučas visiem. Ev, mums ir laiks, ir jābrauc. Ev, nu, braucam? Man nav laika. Pilnīgs kosmos. Kāds mēģinājums? Andra, diemžēl nevarēšu ienākt. Zini, kā dzīvē tā ir koks, koks, staps, staps, māja, māja, loks, loks. Kur mēs esam? Brīselē. Brīselē, jā. Netikšu nekādīgi. Piedod. Sākam rītu vingrošanu. Stāties un iztaisnot ķermeni ar pavadījumu soļos marš. Staldāk turēt ķermeni, skatiens uz priekšu, krūtis izvērstas, ar rokām izpildīt spraigus vēzienus. Klau, ir laiks! Jābrauc uz mēģinājumu! Nav laika! Mārtiņš Rubenis zvanīja. Man ir jābūt Innsbrukā. Uā! Es esmu gatavs! Nē, nu ko jūs? Nu kāds mēģinājums? Nu man taču jāstrādā! Tu viss ir ļoti slikti. Tu šovakar nekur neiesi. Nakte. Ļoti slikti. Ak, Dievs. Jā. Diemžēl
šovakar tu nekur nevarēsi iet. Kā vīriet, nevar iziet? Nē, nē, nē. Mēs viņš tev nevaram nekur laist. Bez zobiem, nu nekā. Nē, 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 draudziņ, šovakar nekur tu neiesi, šovakar mēģinājumu nebūs. Šovakar vienkārši nebūs. Līdz ar to es arī nekur nevarēšu iet. Pilnīgs kosmos.